Nu, tad Latvijā norisinās no 9. līdz 22. maijam starptautiskā mīnu meklēšanas operācija Open Spirit 2014. Un 2 dienas ostas promenādē varēs skatīt šos te karakuģus, 26 karakuģi. Viņi nav lieli gan no dažādām valstīm, ne tikai no NATO, arī tādas, kas nav NATO dalība valstis, kā piemēram Somija, Zviedrija. Un pilī ir pieņemšana šo te kuģu komandieriem. Nu, man ir tāda grūta izšķiršanās, kādā valodā runāt. Vai runāt tikai latviski, bez tulka, jeb arī tulkot, un ja tulkot, tad uz kādu valodu. Jā, bet, nu, politiku mēs tur netaisīsim, protams. Nu, šogad jau 6. gadu norisināsies Pārventas svētki. Šogad bērnu pilsētiņā Fantāzija, par cik tur ir skatuvi uzbūvēti. Ja? Es aicinu ventspilniekus aktīvi noskatīties. Es gan pats piedalīties nevarēšu, jo svētdien ir Mildas, mana mammai vārds Milda, no 89 gadi un mātes diena. Tā kā es braukšu uz Jēkabpili tajā dienā. Sveikt mammu. Nu, es domāju, ka bez manis izballēsies. Jā. Nu, un ātri rit laiks, 5 gadi jūras vārtiem. Ja? Jā. Jāsaka, ka es pat teikšu, es pat zināmā mērā esmu mazliet pārsteigts, cik ļoti labi apmeklēti ir kultūras no tie pasākumi. Tas ir lielā skaitā, kas ir jūras vārtos. Es domāju, ka mums vajadzētu sagatavot statistiku par tiem 5 gadiem. Tā apmeklētība ir ļoti augsta. Un tas, kas sūdzās, ka nevar nopirkt biļetes, nu, tā ir labākā ziņa. Protams, biļetes ir lētas. Vidēji, jūs zināt, apmēram ap 6 eiro, 4 lati. Nu, bet nu labi, ka tāda problēma nevis otrādi. Ka teātra nams ir, bet nav kas skatās. Nu, līdz 1. jūlijam var pieteikties uz Starptautisko ziedu paklāju festivālu. Šogad ventspilnieki nobalsoja par devīzi Garšīgi dzīvojam. Līdz, ka ļoti interesanti. 52% nobalsoja par šādu nosaukumu Garšīgi dzīvojam. Tas gan sasaucas ar turisma to devīzi arī gada. Jā. Nu, pagājuši atgādināšu, piedalījās 38 komandas, jā, kas ir daudz.